Re, viss ēters ir te! Izzūdošu amatu meistars un izcila personība, kas dod darbu tiem, kuriem tas visvairāk vajadzīgs. Rēzeknietis Andris Kačkāns ir profesionāls kurpnieks jau vairāk nekā 40 gadu. Turklāt savā ģimenes uzņēmumā nodarbina un integrē sabiedrībā cilvēkus ar vajadzirdību. Darbu meistaram netrūkst un īpaši daudz būs nākamgad, jo tuvojas dziesmu un deju svētki, un Andris darina apaus gandrīz visiem to dalībniekiem. Kurpnieka āmurs, jā. Nu, tas tā. Par mikrofonu smogoks. Ar latgaliešiem tik raksturīgo humora dzirksti Andris Kačkāns Rēzeknē mūs sagaida savā topošajā muzejā. Te viņš apkopo senču, draugu un paziņu senos darbarīkus, gan ceļojumu suvenīrus, visu, kas saistīts pār un ap kurpēm. Pats Andris jau vairāk nekā 40 gadus ir kurpnieks, kopā ar ģimeni vada uzņēmumu Kristāla kurpīte un kājas apāvis aptuveni 80% Latvijas deju kolektīvu, folkloras kopu un ansambļu. Es varu no A līdz Z, no sākuma piegrieznis, izgrīšana, piegrīšana, odas ir tā toļok. Man vislabāk patiek piegrīst odu. Es tā, vau, par to, ka man tie odas paņemt rūkā, aptaustāt, pačubunot. Mēs arī izmantojam lēmi, sacāsim, tūkpušā arī noguls, par to, ka mēs strodojam bišķi vēl tādā pēc vecām tehnologijām. Andris Kačkāns amata prasmes apguva Rīgas profesionālajā vidusskolā pie izcila ebreju skolotāja. Lai arī uzreiz saņems prestižs piedāvājums strādāt galvaspilsētā, viņš it nemaz nenožēlo izvēli atgriezties mājās Rēzeknē. Turklāt par kurpnieku Andris kļuva sakritības dēļ. Aizbraucam uz školu, izraudies tomā godā fotografu vairs nav, tikai pulksteņi mēs arī kurpnīki. Nu, es atsevu ar pulksteņiem, es taču tie naieša knibu noities, atsāsim. Nu, vairs nekas nepalikīt, kā aiziet pa kurpnīkiem, protams, paļģis vecokiem, ka tāda bija, tā visā tie sakritība. Mūsdienās kurpnieka amats gan ir izzūdošs. Andris atminas, ka kādreiz apavu darbnīcas bija teju katrā Latgales pilsētā, bet tagad darināt apavus prot vien retais. Tomēr meistars ir cerīgs, jo interese par radošām mākslām ir visām trīs viņa meitām. Apavnīki vai kurpnieki, nu, it mozumā, jo školu Latvijā nav. Nu, man tas, esam, tā situācija varbūt bišķi sovaido, ka patīšām, ka es kaut ko arī apvaicu. Šīv mašinas ir vairāki varianti, to es arī ir modernākas uz poris, bet visas ir ejošas. Kā es saku, bērni un mazbērni varēs ar jums strūdāt. Kurpnieks prot vīt arī pastalas, bet nesen pašmācība apguva vēl vienu reto amata prasmi skalu grozu pīšanu. Savukārt sirdslieta ir vēsturisku un unikālu apavu darināšana. Tālākā vieta, kur Rēzeknieša kurpēs staigā, ir Āfrika. Man patiek kaut ko jaunu radīt, sacēsim. Ne to, kur veikalā var nopirkt, bet patīšām pēc kaut kādām fotogrāfiem, pēc kaut kādām skicēm grīžos tīpaši kinofilma Namēja Gredzens, kinofilma 1906. Kam ir latvīši dzīdos ja doncos, kurpnīki būs vajadzīgi. Atbalstot jaunos amatniekus par tradīciju ir kļuvis Andra ģimenes veidotais Ziemassvētku veikaliņš, kas durvis vaļā vērs arī šogad. Savu sirds siltumu kurpnieks dāvā arī rēzekniešiem ar īpašām vajadzībām un darbu nodrošina vājdzirdīgo biedrībai. Ausma Sprukte Kozule, Andrejs Mažāns, Latgales reģionālā televīzija.